Vedojas konflikts. Bruņam ir kauls, bet kaut kur, nezinu uz kura jumta, jau ir vārna. Un vārna ir gatava to kaulu savākt. Vārna ir uz trūkas galva un vēro bruņi. Paskaties. Vārdi nelieta, kā viņi tur. Šī vārdi jāskatās. Tur ir vēl kāda vārna. Jo brunis kaula primitīgi mums pasē. Kauls nav. Redz, kaut kas vēl varbūt kaut kur jau ir. Vārni joprojām tur ir, nekur viņa runē tur, skatās vienā. Brunim ir jābūt modram. Es kaut kur citā pusē, kaut kas var būt. Brunis ir. Apēdis kaulu. Drusiņi viņam jāpadīdās par smirdīgo vietiņu, kur kauls gulēja. Un tagad jāskatās, vai viņš apēdis pilnībā, nezinu. Bet vajadzētu tā kā ierasties tagad. Arī vārnai uz kontroli. Varbūt kaut kas ir palicis. Vārni. Ko es teicu? Vārni neklāt jau. No kuriem esi parādījies, nezinu.